labrīt. Oktobra sākums. Pededze. Mēģināsim īstenībā sākumā izmainīt vēl kādu sapalu. Nekad oktobrī nāc sapals vairs ķērs, pēc tam septembrī metam ieru. Pamēģināsim. Mošu kaut ko var dabūt. Bet ja sapals galīgi neņems, tad pārslēgsimies uz līdakām. Nu, drīzāk jau līdaciņām. Nekādas lielās līdakas jau te nav maz cerību noķert. Baigi daudz lapas iet, ūdeni būs apgrūtinoši. Slēgtašana būs uz zāķiem lapas. Nu, ko mēģināsim? Aiziet. Jau, tas bija sapalņēmiens. Kā vasarā. Ziemetiena. Pilnīgi nočāpstināja. Nu, ir. Nu, ir maza līdziņa. Es jau cerēju, ka sapaliņš. O, nē, ir sapaliņš. Tomēr. Oktobrī arī tev var izmainīt svinīgā. Jā, ir sapaliņš. Nē, forši. Likās sākot līdaciņu. Tomēr sapaļuka. Tā. Sēdies zāles ir. Nevajagies zāles, vajag ēst manas krengus. Ir laba līdeciņa. Negaidīti. Nezinu, no kurienes viņa izlec. Vieta te nekāda. 50 cm dziļums. Smuka līdeciņa. Līdziņa. Sportiska. Ir. Sapaliņš. Ņēmiens gan taču švadzī. Uzsēdās vairāk. Tā, bet otrais sapaliņš jau. Oktobrāds. Nu jā, nav vairs te ņēmien kā vasarā. Tādi švaki. Tāds sapaliņš.
maziņu sviļķīti. Uzliek lielāku vobleri, noķer mazāku līdzekli kā uz mazajiem vobleriem. Nu tā arī vajag būt. Te jau pat kāda lielāka ir kodas, skatās. Nu, sapalst. Tā, trešais laikam. Bet nu izmēri. Es jau cerēju, ka lielais sapals būs iznācis baroties uz ziemu. Maziņa tikai. Pagaidām tikai maziņa. Kaut kas ir. Sāpals. Atkal tāds pats. Kur ir lielie? Nu vai šķiet bišķi zulītāks. Bet nu nekas bišķi tādās. Ar su izkritēlam. Ir. Tu esi jau biju labs, nienēc. Tāpēc, ka sapāls arī labāks. Kur iedāja? Nu, tas jau ir izmērs. Tas jau ir izmēriņš kaut cik. Tas jau ir virs kilograma, draugs. Jau kaut cik. Ir. Atkal sapalsa. Beigas nav mums tik līdzi.
jo. Lēnām, lēnām paņēm. Lēnu, lēnu izpeldē, mute atvērās. Tad palēlnājumā vienkārši. Parasti tā izskrietna ar šunku izskrietna pakam. Šitā tā lēnu piepeldē atvērās tikai mute un ām. Kas pa slaidu desiņu? Baigā sportiskā fitenaška. Tagad arī tā lēkāja. Sportiskā. Sapliņš. Āziņš. Visam āziņš. Jū. Smuki paņēm. Īsts vesnīts. Nu tā, man šodienas maršruts ir galā. Rezultātā divas līdakas un kaut kad seši sapalēkam. It kā jau nav slikti priekš oktobra sapalu ziņā, bet nu, gribējās jau kādu lielāku. Cerēju, kāds uz ziemu lielais iznāks baroties. Bet nekā tādi. Viens tikai bija virs kilogramu, pārējie tur 800, 700, 900 varbūt. Labi, tiekamies citos video.